Re, viss ēters ir te! Kopš Krievijas sāktā kara Ukrainā Latvijā tikai platformā Ziedot LV Ukraiņu atbalstam ziedoti 15 miljonu eiro. Esam to darījuši no sirds, taču atslāpt nedrīkst. Vajadzība daudz ir gan karavīriem frontē, gan Ukrainā palikušajiem civiliedzīvotājiem, gan arī bēgļiem šeit. Šodien startējis jau 9. Sabiedrisko mediju labdarības maratons Dod 5, un šogad tā mērķis ir atbalstīt Ukrainas bērnus Latvijā. Ziedot varēs dažādi, bet kā alleži nemainīgi, arī ar dzīvi. Kā veicies maratona atklāšanas pirmajās stundās, to mums jau tūlīt pavēstīs Radio 5 kolēģi, kuri no šodienas nedēļu dzīvos un arī strādās. Īpašajā stikla studijā, kura alleži redzam Ziemassvētku laikā, Doma laukumā. Labvakar, kolēģi, Doma laukumā. Prieks jūs uzrunāt šajā vakarā. Labvakar, Latvijas televīzijas pirmā kanāla skatītāji. Mēs jau šeit esam 10 stundas. Labdarības maratons Dod 5. Tiešām ir sācies. Mans vārds ir Linda Samsona, un blakus Marta Grīla un Edgars Vilcāns. Tiesam mēs, kas pavadīs cik Marta 158 stundas šeit stikla studijā. Pirmā diena tiešām bijusi notikumiem bagāta. Marta, pastāsti, kas pie mums ir viesojies. Man godīgi sakot neticis, ka laiks skrien tik ātri, jo man šķiet, nu pat šeit bija Latvijas prezidents, šeit bija Tomas Pildegovičs, šeit bija dažādi muziķi, Shakim Trio, arī Goran Gor, astronaut, mūzika, nu pat, un Toms Grēviņš noskrēja savu nu ne jau pavisam savu, bet šī labdarības maratona ietveros pirmo maratonu. Un daudz kas cits ir jau noticis un turpinās notikt labdarības maratona ietveros. Un tikai pateicoties jūsu ziedojumiem. Tieši tāpēc, Edgars, pastāstīt, kāds tad var ziedot? Ļoti vienkārši. Lai ziedot, vajag ieiet dod5.lv mājaslapā, jāizvēlas dziesma, kuru jums gribētos noklausīties dod5 ēterā, ziedot vismaz 5 eiro un sagaidīt viņu. Ir brīnišķīga iespēja noklausīties dziesma, kura jums patīk, un izdarīt vēl arī tā, lai viņu noklausās visa valsts. Bet šajā brīdī ir laiks kopā noskaidrot, cik tad mums ir izdevies saziedot līdz šim brīdim no labdarības maratona sākšanās brīža. Es turu rokā planšeti, bet es nevaru viņu vēl pagriezt, kaut ļoti gribas. Tu vari. Tagad vari. Aiziet, Edgar. Un pirmajā labdarības maratona dod 5 dienā. Mēs esam saziedojuši 85781 eiro. Ko? Kā? Tas viss ir tikai pateicoties jums, bet, protams, mums vajag vairāk, lai tiešām sagādātu vairāk aizkustinošu mirkļu Ukraiņu bērniem šeit Latvijā. Mīš, paldies! Un mēs turpinām! Paldies! Paldies kolēģiem no studijas Dod 5 Doma laukumā. Jāsaka, protams, jānovēl kolēģiem izturību, jo, kā jau arī dzirdējām, tad šie jaunieši nedēļu dzīvos un strādās šajā stikla studijā. Un, kā arī dzirdējām, tad šodien no sākuma, kad ir sācies maratons Dod 5, kas sākās 8 no rīta līdz šim brīdim 6 vakarā, ir jau ziedoti 85781 eiro. Paldies visiem ziedotājiem, un kā tikko redzējām tiešraidē Dod laukumā atkal šo silto gaismu izstaro stikla studiju, kurā 24 stundas strādās 3 DJ. Un